Matīs palika gatavot aktuālās sporta ziņas. Savukārt man kāds video, kas uzņemts aizvadītajā nedēļas nogalē. Vairākās pilsētās Amerikas Savienotajās valstīs, Jūtas un Nevadas štatā, nu ielas tika pārklātas ar sausiem krūmzāļu krūmiem. Tie krūmi veidojas ārpus pilsētas, vairāk tādās tuksnešainījos rejonos, bet ar stipro vēju tie tiek sapūsti pilsētas ielās un dažos avotos tika rakstīts, ka šādu krūmzāļu sapūstie krūmi vietām bija pat 3 metru augstumā, ka daži iedzīvotāji pat nebija spējuši tikt ārā no savas mājvietas, lai varētu to visu sakopt. Bet labā ziņa ir tā, ka pilsētas iedzīvotāji viens otram nāca palīgā, tika novietoti konteineri, kur tos visus var salikt. Šī zāle nav varbūt pati patīkamākā, kā mums, piemēram, rudenī un pavasarī ir lapu grābšana. Viņa ir diezgan asa, tāda tā kā dadzis līdz ar to. Tas nav tā, ka paņemt ar plikām rokām un kaut kur salikt kādā kaudzē. Tāpēc tās lāpsas. Tāpēc ir tās lāpsas un dažviet pat tika izmantot tāda nu, lielā tehnika traktors. Nu, tas tā drošības apstākļos. Par laikapstākļiem Latvijā runājot, tad noteikti var pamazām ķerties jau arī pavasara darbiem klāt. Šur tur vēl, protams, zemākās vietas ir slapjas un mitras, bet tur, kur jau tas ir nožuvis un ir kļuvis vien krietni vien sausāks, var jau grābt arī pērnā gada lapas, lai ātrāk ieraudzītu skaistu zaļu zālīti. Rīts vēl ir visai dzestras, bet pamazām jau debesis ir iekrāsojušās spilgti sārtā, bet nu jau pavisam drīz arī dzeltenā krāsā, jo saulīte ir uzlikusi. Un gaisa temperatūra šobrīd svārstās no 0 līdz mīnus 1, mīnus 3 grādiem vietām valsts austrumos, pieturas sals līdz mīnus 5, mīnus 6 grādiem. Diena būs saulaina, nedaudz vairāk mākoņu būs valsts austrumos, tomēr nokrišņi netiek prognozēti. Dienas gaitā pastiprināsies austrumu, ziemeļa austrumu vējš, stiprākās vēja brāzmas ir gaidāmas Kurzemes dienvidos, un dienā gaisa temperatūra Kurzemē no plus 3 līdz plus 7 grādiem, valsts centrālajā daļā plus 5, plus 7, valsts austrumos no plus 2 līdz plus 6 grādiem. Rīgā rīts ir dzestrs, šobrīd gaisa temperatūra mīnus 1, mīnus 2 grādi, bet dienā saulītei spīdot gaisa temperatūra paaugstināsies un sasniegs plus 4, plus 6 grādus un nokrišņi. Nav gaidām. Pareizs laiks jau pēc brīža būs 7 un 6 minūtes.